Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Atkal klāt ir ceturtdiena, pulkstens ir nedaudz pāri 12, un pie jums ciemos esmu es, Ilze. Un tas nozīmē tikai vienu. Laiks kļūt par gardēžiem. Esiet sveicināti raidījumā gatavošanas skola ar Māri Astiču. Puiši, es jums atklāšu noslēpumu. Man šodien ir trīs lietas, par ko priecāties. Pirmā, šodien atkal ir ceturtdiena, un es satieku jūs, un arī jūs. Otrā lieta ir, jūs gatavosiet salātus. Taisnība. Un kas var būt labāks par salātiem šajā ziemas laikā? Vai ne? Vitamīna bumba. Un trešā lieta, manai ģimenei šodien ir svētki. Tētim ir dzimšanas diena un māsai ir vārdiena. Tāpēc, ja jūs šobrīd skatāties, tad sūta jums lielu un skaistu buķeti ar vitamīniem. Kā arī pagatavosim svētku galdu noteikti. Jā, noteikti. Un man liekas, ka puiši var apsolīt, ka ne tikai mans sveiciens, bet arī viss raidījums būs tāds pozitīvs un vitamīniem bagāts. Taisnība? Protams, jā. Labi, tad saberzējam rokas un ķeramies klāt. Jā, mums būs salāti, centīsimies paspēt pēc iespējas vairāk, bet būs dažādi salāti. Būs arī ar svaigumu, ar vitamīnu, bet būs arī tādi ierastāki, nedaudz sātīgāki ar kartupeļiem, marinētiem gurķiem un gaļu. Nikolais jau griež, lai uzspētu pēc iespējas vairāk. Jā, viņš sāks ar lielo gaļas apcepšanu, mums ir filējas gabali, viņš apceps, un līdz ar to būs rostbifa salāti, ko var aizvietot arī ar cepeti, cepešu salāti, no kākla karbonādes to cepetīti. Nu, es neieteiktu aizvietot, bet kaut kādu vai cepeti, vai lielopu, vai cūciņu, to noteikti varētu ļoti labi ielikt tajos salātos. Un mēs ķersimies klāt vispirms pirmajiem, un tad arī izrunāsim tālāk sastāvdaļas pavisam. Elementārs, tas nebūs klasiskais rasels vai kaut kas tāds, vai gaļas salāti, bet viņi būs, manuprāt, man interesantāk, patīkamāk, baudāmāk, un mēs viņus griezīsim visus samērā rupji. Tā, labi, Mārk, pirms mēs sākam ķerties pie darba, cik tad salātus mēs uzspēsim šodien uztaisīt? Sāksim ar trim, varbūt četrus. O, varbūt tāds izaicinājums, trīs vai četri, varbūt pieci. Varam arī mēģināt piecis, nav problēma. Nu, lūk, sākumā ir vārītie kartupeļi. Mums ir mazie smalkie kartupeļi, jaunie kartupelīši. Līdz ar to ar visu mizu mēs viņus sagriežam, negriežam ļoti smalkus kubiņus, griežam tā, lai jūt to struktūru. Un pievienosim klāt tālāk, kas mums ir vārītas vistoles. Un Nikolais tikmēr sagatavo gaļu, jā? Jā. Mēs marinēšanai ņēmām te nedaudz rozmarīnu, ķiplokus, sāli, piparus. Nu, tas ir tas, kas pašam mājās ir, var vēl timijānu slikt klāt. Jā, nu, principā, ja arī gatavo to cepeti, tad jau tur būs varbūt medus un sineps un viss. Principā, drīkst likt visu to, ko mēs tā kā liksim arī klāt salātos. Un mēs arī salātos liksim graudu sinepes. Un līdz ar to tas viss uzlabos. Nu, nevajadzētu ļoti tumšas tās marinātas, jo tas varētu nedaudz iekrāsot to salātu, kas varbūt nebūtu tas pats labākais plus. Jā, jo svarīgi jau arī ne tikai, lai labi garšo, bet lai labi arī izskatās. Ja cilvēks vispirms pāēd tikai ar acīm, pēc tam sajūt smaržu, un tikai tad jau attiecīgi viņš tiek nogaršot. Skaidrs, kamēr jūs rosaties, es atgādināšu, ka, dārgie skatītāji, jūs varat zvanīt un uzdot mums kādus jautājumus. Šodien viss ap un par salātiem. Jā, nu, lūk, gurķi mēs izņemam nedaudz to sēklu. Ja ir ļoti tāda stingra, tā mīsta var arī mizu mizot, bet es izņemu tās sēklus, jo tad viņi tik ātri arī neatūdeņojas un nav, tie salāti, jā, nav tas mitrums tik liels. Un līdz ar to tas stingrus, tas kraukšs arī būs. Un sagriežam samērā rupji un visu klāt metam. Tā. Nikolais jau iesild pannu. Jā, par to laiku mēs uzkarsējam jau pannu. Jo gari, kā zināms, jāliek ir, lai būtu ļoti karsta panna. Viņai apcepoties, tad arī nenāk ārā gaļas sula. Viņa apraujās no visām pusēm smuki karamelis. Bet pietiek, ka viņa tik nedaudz ir marinējusies, tik neilgu laiku? Nu, par lielopu gaļu ir tā, ka labāk, lai ir jūtās arī lielopu gaļas garša. Šis ir labs lielopas teļš, ja, kurš ir kaut kurā 8 mēneši audzēts, un lai pārāk nepārsistu arī to gaļas garšu. Tāpēc mēs arī viņu tādu neilgu marinējumu uztaisījām. Kā Mārs jau teica arī pa cepešiem, ja ir, nu, cepetim, protams, ir jābūt labi ceptam,
pie lielopa mēs varēsim atstāt arī vidēju pakāpi. Skaidrs, tad burtiski tu esi dažas minūtītes viņu pamanījis. Viņa pirms tam nebija sagatavota. Nē. Jo, principā, ja mēs ļoti stingri viņu marinētu, viņi iznīcinātu visu to unikālo produktu garšu un struktūru un kur nu vēl. Un salātiem tas nav nepieciešams? Tas nav nepieciešams. Ja, protams, var ņemt vienkāršākas tās gaļas, bet šajā gadījumā mēs izvēlēsim pašu labāko tieši šodien. Sarkanais sīpuls. Kāpēc sarkanais? Jo tas ir viens no maigākajiem sīpoliem. Un mēs viņu arī griežam samērā rupi plānā šķēlītēs un tādu mēs arī viņu liksim iekšā maisīsim. Pēc gaumas lietas, cik daudz vēlās, tik arī liek. Jo, ja būtu parastais sīpols, viņš arī būtu ļoti, ļoti tāds, nu, sīva tā garša. Jāatcerēs tas, ka sīpolu būtu labi likt pašās beigās, jo ilgāk viņš stāv, jo viņš vairāk atdod to savu spēcīgu aromātu. Tātad sīpols ir viena no beidzamajām sastāvdaļām. Jā, nu, tas nozīmē, ka pievienot ar sīpolu nevajadzētu viņus otru, trešo dienu glabāt. Uzreiz pagatavojam tik, cik mēs arī apēdīsim. Vairāk mums nevajag un tas arī būs viss. Tālāk mums ir olas. Oliņa. Arī tāpat mēs rupiņu sagriezīsim, jo tas dzeltenums tik un tā sadrups. Un visi gabali daudz maz vienādiem ir jābūt, kādus mēs liekam klāt. Kā ir, cik ilgi pēc tam šie salāti var glabāties leduskapī? Mēs uztaisam un ja mēs nepaspējam apēst, ko tad? Pēc normām, ja nemaldos, bija kaut kādas 6 stundas, bet jāskatās, principā, kādas sastāvdaļas liek, jo tur būs majonēze. Nu, nav vēlams ļoti, ļoti ilgi viņus mocīt un turēt un domāt, nu, okay, uztaisim šodien un pēc tam 3 dienas sēdīsim. Sajaucam ar majonēzi tik, cik mums ir vajadzīgs, lai viņi neizmirks, lai viņi neatūdeņojas. Noteikti ir kaut kādas pazīmes, pēc kā pateikt, ka salāti nav īsti veseli un ēdami. Pirmkārt, tā būtu smarža, jā? Smarža viens, otrs atūdeņojās arī viņš. Neapetelīgi. Kas var būt, tas ir, viņi var sarūkt. Nu, saskāpt sarūkt, bet te jau jūtīs pagārši. Mazie kaperi, veselus beram. Šos var iegādāties pašā lielveikalā, jā? Visur viņi ir, jā. Ir mazāki, ir lielāki. Principā pumpuriņi. Nu, šie ir smalkāki pumpuri, bet var bišķiņ lielāks. Ja viņi trauc, tad arī sagriežam mazlietiņa mazāks varbūt. Bet visu, ko vēlas, tāds kartupeļi, ola, gurķis, sīpols, kaperi, gaļa. Māri, es par tādiem kaperiem īsti atzīšos neesmu dzirdējusi, bet viņi ir kā pākšauga, kā viņi aug? Viņi ir konservēti, ir pumpurs un ir dzinums. Jo ir tāds kā auglītis, kas ir ar kātiņu pie tie lielie, tur iekšā būs daudz sēkliņas. Viņi šeit īsti varbūt arī neiederēsies, bet šie ir tādi mazi pumpuriņi, no kā veidos pēc tam tie ziediņi un konservētas patīkams tāds marinēta garša. Kad es iedomājos, ka man līdzīgi kā zirņa aug, ja? Vai nevarētu būt, ne? Es precīzi neizstāstīšu, es tam esmu bijis, bet Latvijā viņus neaudzē. Un diemžēl neaudzē. Pākšaugs tas nav, tas ir tīri ziediņš, kas ziediņš pumpuriņš, kas tiek savāks, kultivēts. Un kādu garšu viņš dos tiem salātiem? Viss kopā jau samarinēsies. Tas tāds kā vieglas marinējums ar tādu mazlietiņa spēcīgā garšu, jo gurķis jau dos savu marinētā gurķa garšu, mazliet to kraukšu, tad šis kā dos vairāk tādu, kas jau iestakā uz olīvu marinādas bāzī. Skaidrs. Tā pētersīlis un gaidām gaļu. Un gaļa tad būs pēdējais sastāvdaļa? Vēl mērce, protams. Bet principā salāta kliņās jau būs gatavi, jo mēs liksim graudu sinapes. Dižona sinapes, kāpēc ar visiem graudiņiem, ja tad arī veidojas tā tekstūra un franču sinapes, viņas nav tik spēcīgas, kā viņas ir krievu sinapes vai paņemot kāds no tām asajām. Tāpēc mēs viņus varam arī ielikt droši. Jūs esat viņiem kaut ko vēl likuši klāt vai viņas iegādāt? Nē, tas ir tāds vienkārši sinapes, jo, nu, principā graudu sinapītes. Viņš tā arī saucās graudu sinapes. Tā ir graudu, Dižona sinapes, franču sinapes. Tā. Ko es vēl esmu aizmirsis? Mērcīt un gaļ. Mērcīt un gaļ. Jā, gaļ viņš jāuzgaid vēl. Priekšā apcepām biezāko gabalu, jo viņš ilgāk cepsies, un tad liksim plānāko gabalu. Un ko tu, Nikolai, esi bļodiņā tur salicis? Paralēli mēs taisam garneles, mums būs labs salāti ar garnelēm. Un taisam vieglu, nu, ne vieglu, bet marināt garnelēm, kur mēs pielikām klāt ķiplokus, citronzāli un čili piparus.
būs arī vēl klāt teriyaki mērķis. Kurējā mērķis vēl būs? Teriyaki mērķis. Teriyaki mērķis, sojas mērķis, bišķiņ sezamērķis. Jā, un tāds mērķis var arī iegādāties parastos lielveikalos? Jā, jā, jā. Skaidrs. Šobrīd tie lielveikali ir ļoti attīstīti. Un tur vēl no pasmaržo šit pārši smaržo. Jā, svaigs. Kā mūsu salāti šodien, vai ne? Jā, jā. Mēs tev dosim maisi. Salāti. Lieliski. Man nevajag varbūt īpašo cimdiņu. Šoreiz, lai tu nevajag. Un mēs ķersimies klāt nākamajai salātam. Tu pielik majonēzi tikko klāt, jā? Pielik majonēzi, sinaps, sāls un pipari. Un tagad mēs iemaisam. Ja mēs gribam mazliet šķidrāks, mēs varam marināt vai no gurķiem, vai arī no... Vai arī no kapariem pieliet, bet tuliņās viņš arī viss savilksies kopā. Un būs tīkam un baudāms. Sagaidīsim vēl gaļu, ko mēs arī liksim pa visu. Dekorēsim. Un... Klau, Māri, vai ir iespējams majonēzi uztaisīt un pašu mājā? Protams, jā. Tā ir uztaisīta? Šī nav, jo viņa ir diezgan stingra. Nē, šitā ir paštaisīta. Ir paštaisīta? Tomēr. Atlainojies samelē. Nikolais pats taisīt. Mēs šeit uz vietas uztaisījām, bet jāpaņēmām no restorāna. Olas, olu dzeltnumi, sinapes, ja vēlas nedaudz sojas mērci, sāls, pipari, varbūt citrāna sulu, un kuļot mēs lejam pakāpjums eļu klāt. Skaidrs. Un cik ilgi varbūt jāstāv leduskapī vai kādā māsa izveidojās? No svaigām olām vairāk par trim dienām viņi nevarētu noteikti turēt, bet principā viņi arī nedaudz pēc tam ieliekot sastings, nu 10-20 minūtēs. Viņa sastings tīri no eļas ieputošanas sobrils. Skaidrs. Tā kā skatītāji droši varat mājās uztaisīt arī paši. Majonēzi, jo izrādās tas ir pavisam vienkārši. Tīģeru garnels, kalmāriņi. Nikolič jau teica, ko viņš pielicis klāt. Ingvers, citronzāle, čili, koriandrs, sojas mērce, sezameļa un teriyaki mērce. Tas tīri, lai būtu pēc iespējas vairāk to garšu. Mēs viņus arī neturam stundu, divas, bet tad viņas tās visas mērces sadedzinās to produktu. Mēs viņus viegli iemarinējam un uzreiz arī cepsim. Tas nozīmē, ka pavisam ātri būs. Tā. Labi. Divi salāti mums ir gandrīz gatavi. Ķeramies pie trešajiem vai vēl ne? Pie trešajiem klāt, jā. Tā. Tie arī būs ļoti, ļoti ātri. Vieni no... Oho, Nikolajam iet uguns pa gaisu. Jā. Vieni no man mīļākajiem salātiem, jo tie ir tie, ko es arī visbiežāk mājās gatavoju. Tā. Nikolajs parūpēsies par to, lai mums šeit virtuvē nav augsti. Arī, jā. Kur mēs, arā, kur mēs rukolu noslēpām? Rukolu noslēpām šeit. Jā. Pavisam elementāri salāti. Izmantos pilnīgi visus produktus. Bāze būs uz svaigā siera, kurš smutināk ar eļā. Izmantosim arī to eļu, kas ir marinēta. Govs piena siers. Agrāk viņi jauc, ka tas ir kazas siers, bet tas ir govs piens tieši šajā gadījumā. Smuktā eļa ar ķiplociju, mēs viņu arī izmantosim. Bet līdzīgi arī kazas siers pārdodas. Tas ir bumbiņas. Līdzīgas bumbiņas, bet tam ir pilnīgi cita. Garša. Protams, pilnīgi cits arī dzīvnieks un viss iepukams tā. Nedaudz rukola. Sīpuls garšo visiem. Mums būs divi tomāti, gan dzeltens, gan sarkans. Griežam daivās. Kā viņiem garša atšķirās? Man jau liekas, ka nedaudz atšķirās. Un tagad varbūt nav īstākā sezona tomātiem, bet principā šķirnēm ir izteiktākas un raksturīgas tās garšas. Un, kuri labāk patīk, tie arī tad jāizvēlas. Vasara ir īstais laiks, kad īstenībā vēš šo salātus, jo mājās arī gandrīz katram jau ir rukola sauga, vai spalodzē, vai dārziņus. Tā, atkal ņemsim sarkano cīpolu. Man viņš garšo, bet tas arī mēs liksim visu cīpolu. Visur liksim, visur salātos būtu cīpolu, jā. Nu, gandrīz. Veram pāri. Jā. Ja vēlās, var likt arī citas dārznīšas. Mēs šajā gadījumā arī pieliksim nedaudz gurķu, nedaudz vītnātu tomātu un redīsu, bet principā tas nav tas, vai arī tas būtiskākais. Nedaudz redīsu, ģirpiņas man vēlās var vēl kādo ielikt. Nu, viss, ko mēs varam atrast no dārznīšiem, tādiem, ko mēs ēdam svaigus, tos mēs varam likt. Un salāti ir gandrīz jau gatavi. Un mēs kaut kādu mērcīt vēl liksim? Tuņās mēs uztaisīsim mērcīt. Labi, esam tik ļoti nepacietīgi, jo man gribas, lai mēs paspējam pēc iespējas vairāk tos salātus uztaisīt, vai ne? Nu, mēģināsim, jā. Tālāk mēs ņemam tās bumbas. Šie tādi ātrie salāti, vai ne? Nu, jā. Visvienkāršākie, manuprāt, pagatavojamies salāti, jo ļoti ātri.
gatavojās. Un, principā, viena no kuriem man matiņas ir visvieglākie, vispatīkamākie, un arī ēdot viņi nav tik smagi. Un cik vēlamies, tik sieru mēs liekam, un attiecīgi varam aizvietot arī ar citu sieru. Bet, nu, topā ir šis. Nu, lūk, mums ir palikusi eļļa. Jebkurā gadījumā mēs izmantosim arī to eļļu, lejot pāri salātiem. Mēs varam izmantot olīveļļu atsevišķi un taču to izliet ārā, bet mēs jau samaksājam par visu jā. Produktu. Es vaļaušos uzliet, jau. Pagad, tu vēl nelēji. Vēl ne? Vēl nelēji, nē. Balzāmētiķis. Jauksim kopā. Jā, atkal man noplīsi. Tā, man liekas, tā ir tā pati pudele, kas man pirmajā raidījumā palika korķītes iekšā. Balzāmētiķis. Tā, nedaudz sinepas paņemsim. Ja vēlās, var nedaudz arī sojas mērci iepilināt. Pardos, lūdzu, mums sojas mērci. Jā. Lai mums būtu arī smuka krāsa. Kā ar to balzāmētiķu? Viņš arī pieejams ir visur, jā? Ir, jā. Viņam tāda interesanta pudelīte. Izskatāsim, ka viņš ļoti, ļoti īpašs ir. Tagad mēs uzliekam. Korķi tagad mēs sakratām un lejam virsū. Sakratām. Kas notiks ar viņu tagad to kratīs? Viņiem jāsaka viegli, viegli. Palīk bišķiņ biezāk. Nu, lūk, un tev ir mērcī, ko mēs liesim pirms pasniegšanas. Skaidrs. Ja mēs uzliesim tagad, kas notiks ar lapām? Sasūksies. Sasūksies. Viņas būs ļoti, ļoti tādas mīkstas šķidras un sakritīsies. Tāpēc mērcīti mēs liesim pašās beigās, bet viņa mums ir palikusi biezāk, nevis tikai eļiņa. Tā. Nu, lūk, divi salāti mums ir gan. Gaļa jau mums ir gatava, jā? Jā. Viegli. Kā var pateikt, ka viņa ir gatava? Varbūt Nikolais iegriez vai kā? Kā tu Nikolai nosaki? Ar pirkstu. Viņa ir vidē asiņiena, viņa vēl turpina gatavoties, kamēr ir karsta. Un, mēs noliekam atpūsties viņu. Jā, un smukāko gabalu mēs liksim pa virsu kā dekoru. Un tas, kas ir plānākais, to mēs iegriezīsim iekšā salātos. O, tas nekas, ka viņa ir karsta, viņai nevajag atdziest? Jā, viņa jau būs atdzisus. Skaidrs. Protams, ja būtu vairāk laika, mums viņa mums skatītos veselas 3-4 stundas, mēs visu darītu daudz lēnāk, mierīgāk un ļaut arī atpūsties. Bet šajā gadījumā mums bišķiņ ir jāpasteidzās. Tā mierīgi dzerot kafiju, vai ne? Nu, lūk, tad tālāk Nikolais arī sāks ar... Nikolais sāks rosīties pie trešiem salātiem? Jā, pasaplūkāsim salātu lapas. Labi. Līdzi. Tur es noteikti varēšu tev palīdzēt. Droši, jā. Tūlīt mēs tev dosim vodu. Jūs man iedosiet arī īpašos cimdiņus? Droši. Bet, protams, jā. Tā, un šos vidējo smukāko gabalu mēs atstājam dekorēšanai pašās beigās. To gaļu. Un šobrīd mēs ejam reklāmas pauzē, bet jūs nekur nepazūdiet, jo tūlīt pēc reklāmas pauzes mēs mēģināsim uzspēt uztaisīt vēl divus salātus. Tiekamies! Labdien, Rīga TV 24 skatītāji! Mēs atkal esam brīnišķīgajā virtuvē un rosamies un gatavojam salātus. Jau kurus? Trešos. Jau trešos. Jā. Ko mēs esam izdarījuši? Mēs esam saplūkājuši dažādas lapas. Mums ir rukola, frisē, Lola Rosso, Lola Biondo. Mums ir zirņu dīksteņi, kas arī dod patīkumu svaigumu. Mums ir dažādi vēl dzinumiņi, nedaudz, ko mums ir pievienosim klāt. Mums ir gurķa tomāts, redīs, sāksim dekorēt, jo Nikolais jau cep. Jā, sākšu cept jau garnēs un kalmārs. Nu, pirmos arī liksim lielākos virsū. Tā, mums ir gurķa karjeru. Tad ir šeit pēc iespējas vairāk visu veidu salātu. Dažādas labs, jā, jo katra ir sava garša. Nu, es neliktu rūktās, jo tas jau būtu bišķi, teiksim tā, pārsistu tās garšas. Apakšā mēs liekam avokādo sablenderēto ar čili. Čili laimu sula, nedaudz olīveļu. Tas būs tādam asumam arī to jau garnelītei. Jūs bijāt sagatavojuši, vai ne? Pirmstam. Jā. Liekam apakšā jau pirmās lapiņas. Sāls pipari uzbērsim dārziņiem.
Pietiks, pietiks, tomēr to labi. Liksim, liksim dārzenīšus. Un liksim vēl lapiņus. Un šeit mēs liksim klāt garnelis? Te būs klāt garnelis, jā. Mums arī ir nedaudz iemarinētas mazās garnelītes. Viņām klāt ir citrona sula, olīveļa, dillīte un nedaudz var arī pielikt arī baltvīna etiķe vēl. Un cik ilgi turējās tā marinādīte? Nu, no rīta mēs viņu iemarinējām, tagad jau liekam augšā, pāris stundīs. Ļoti daudz nevajag, vienkārši viņasim šīs mazās saldētās, un lai būtu jau kaut kur patīkam sulīga garša, dillīte, citrona sula, nedaudz olīveļas un būs gatavs. Lūk, un Nikolais klāt mums. Paceps jūras produkts. Un attiecīgi arī to marinādi savārīs, pieliek sviestu, viņa būs krēmīgāka. Skaidrs. To pabeigs jau. Tad Nikolais lika vēl eļļu un vēl sviestu klāt, jā? Jā. Nu, eļļus liek sākumā, sviestu uz beigām, jo, ja uzliks sviestu uzreiz, tad viņš sāks dekt. Tāpēc es lieku bišķiņ vēlāk, lai eļļā, lai viņš dotu vairāk tādu sviestu garšu patīkamu. Nevis tikai eļas garšu. Tā. Tālāk klasika gatavo, vai ne? Un kas ir klasika? Mēs gatavosim mozzarella. Ir daudz lapiņas apakšā, rukola. Mums mozzarella siers. Mēs blenderēsim arī tādu kā pesto mērci, bet viņa nebūs klasiska no bazilika, bet šā gadījumā viņa būs no rukolas. Jo ir daudz, kam ir tas baziliks, nu, mazliet par spēcīgs ir. Un rukola attiecīgi viņa būs tas asumiņš, bet viņa būs daudz vieglāk. Un tagad mēs tomātiņš. Izskatās, ka jūs man vairs neko neliksiet darīt, tāpēc es vēl cimdiņus nost. Jā, nu, vai varbūt tomēr? Var arī palīdzēt kārtot mums mījās šos salātus. Tu domā, kārtot to, ko tu jau esi sakārtojis? Nu, vai es tur esi sakārtojis, jā. Nē, tu mēs liksim viss akurāti. Nē, droši nāc pa vidu. Labāk mums pa vidu, jā. Droši. Tev ir tomātiņi. Liekam visu tomātu? Tomātu siers. Liekam viens sarkans, viens zeltens. Un sieriņš. Un sieriņš. Skaidrs. Jā. Varē. Liekam vēl. Grib pārkārtot lūdzu. Nē, neko es negribu pārkārtot. Un tieši šobrīd mums ir zvans studijā lūdzu. Klausamies jūs, labdien! Labdien, jaunkundze! Man jautājums ne tieši par salātiem, bet pat cik es biju iepriekšējā pavāra Rūdolfa Jaunskunga, kā saka, cienītāja, man jautājums, vai jūs viņu arī kādreiz uzaicināsiet un kur viņš palika? Es esmu pensionāra līdz asarām sajūsmā pa viņu. Paldies! Jautājums ir par bēbus, vai ne? Es īsti laikam nesapratu, bet jā. Tur jāpastās ir pēdējā raidījumā, ja nemaldos, tad viņš izstāstīja, kur viņš dodās un kad viņš būs atpakaļ. Tieši. Tas ir jāpatīr mazliet viņa atpakaļ, jo es tajā raidījumā kopā ar viņu nebiju. Tieši tā. Tā, mums sāls pipari. Jā, bet Māri mēs noteikti uzaicināsim viņu, protams, vai ne? Protams, tiklīdz viņš atbrīvosies, mēs viņu gaidīsim. Uz svētku pusdienām, vai ne? Tieši tā. Tā, sāls, pipari un te mums būs palikusi tikai mērcīte, ko attiecīgi arī Nikolais tuņās sablenderēs. Tā, cik ilgi aptuveni ir jācepās jūras veltēm? No jūras veltēm ir tā, ka kalmārs, nu, jo ilgāk cep, jo viņi paliek sīkstāk. Nu, tur ir pusminūte maksimums. Jo tad viņš paliks tā kā košļen. Mums vajag, lai viņš ir viegli sēdams. Tad mums jau arī viņi ir gatavi. Kā ir jūs to pērkat visu tirgu? Vai piemēram, kalmāru vai garnelītes?
Ne, mēs pērkam viņu visu kaut kur, jo mums viņi atbrauc no pasaules vislabākie. Mēs ņemam to, kas Latvijas produkts pats labākais, to mēs ņemam no Latvijas. Un to, ko nevar Latvijā dabūt, to mēs ņemam visu kaut kur citur. Bet par garnelēm tikko ir jau jaunā informācija, kad arī Latvijā viņas sāk audzēt. Es vēl neesmu īsti izpētījis, bet es zinu, ka jau pavāri, jau pirmās garneles jau ir saņēmuši virtuvē. Tas nozīmē, ka tuļņās arī Latvijā audzēs tīģeru garneles, viņas būs pieejamas. Es noteikti noskaidrošu. Tas izklausās tā ļoti, ļoti neticami, bet var jau būt kaudzē. Es to visu noskaidrošu, un tad es noteikti izstāstīšu, kurš, kād un kādā veidā audzē. Cerniem tā, Māra, līdz nākamajam redzumam tu noskaidro, kurā vietā Latvijā audzē garnelus. Nu, nākamajam redzumam būs jau pēc nedēļas. Jā, tev būs nedēļa laika noskaidrot. Jā, noskaidrošu, bet vai es paspēšu dabūt viņus šeit? Tas ir cits jautājums. Labi, bet tavs uzdevums būs noskaidrot un pateikt skatītājiem un mums, kur tad var iegādāties Latvijā garnelus. Jā, tad mēs liekam salātiem. Un tieši šobrīd mums ir zvans studijā, lūdzu. Labdien. Labdien! Labdien! Klausimies jūs! Labdien! Vai jūs nevarētu pateikt, kāda būtu forša mērca pie savādāka, pie šitā te ēdiena? Un cik krāsainu mērci var uztaisīt? Paldies! Tātad, jautājums par mērci. Tas, cik es saprotu, laikam, ja par krāsaino mērci, tad ir par šo vai ne, visticamāk? Jā. Krāsaino mērci. Nu, principā mērci var izmantot, nu, jebkuras, kuras mēs vēlamies. Tu viens mēs pagatavosim zaļu, mēs varam arī pesto pagatavot sarkanu, principā saulē kaltētiem tomātiem. Mēs varam arī pagatavot tumšo, mēs varam ar baltu, gaišais balzāmetiķis pagatavot ar, principā, ar medu viņu arī gaišāku. Tas jau ir gaumas lietas un kāpēc es izvēlos balzāmetiķi? Un sinepi klāt, nu, sinepi ar etiķi un iemaisot oļu, viņa viegli sabiezē. Tā skaitās tā vinegreta mērce vai balzamiko mērce, emulsijas. Un tik un tā olīveļu prasās uz tiem salātiem, lai viņi visi tā kā saiet kopā, samarinētos. Un tāpat arī prasās to etiķi, lai viņš dod kaut kādu nedaudz to vieglo skābumu. Un to patīk. Mēs neizmantojam galda etiķi. Tas, protams, ir pavisam kas cits. Bet šajā gadījumā kvalitīvs labas balzāmetis, kurš ir noturēts, viss mucās, gatavots pēc senajām tradīcijām, atrasts no Itālijas, viņš arī dos to patīkamo garšu. Protams, var arī balzamiko glāzūru pārliet. Nu, varianti ļoti, ļoti daudz, jo te nav klasikas šobrīd, ko mēs darām. Neviens ēdiens nav klasika, tas nozīmē, ka mēs varam likt visu, ko mēs gribam likt iekšā. Ja tātad skatītāji, mēs varam improvizēt un ar mērcēm arī varam pievienot visu, protams, kas iet kopā. Jā, nu lūk, un tu vari pajautāt ar Nikolajam, viņš viņās blenderēs. Patrokšņošu. Labi. Jā, un tad es arī pēc trokšņošanas uzreiz izstāstīšu, ko es tur liku iekšā un kā es to taisu. Labi, trokšņo. Viņš gatavo mērci šiem salātiem un rukolu, olīveļu, bišķiņ ķiplociņš. Viņš sablenderēs. Parmezāns siers. Viņš sablenderēs mērci šiem. Un mums vairās arī ūdens priekšā. Kuri salāti būs? Nākamie salāti būs. Mēs esam paņēmuši kuskusu. Kuskus ir ļoti interesants produkts, ļoti kvalitīvs produkts no kviešu graudiņiem. Kviešu produkts, kurš ir veidots tādas kā lodītes, bumbiņas. Un lielākā kļūda varbūt tāda, ka nevienmēr pareizi pagatavo viņu. Un visi uzskata, ka kuskus jāvāra. Nu, mēs pieņemsim tagad atveram paku, beram ūdenī un vāram. Bet tā nav. Ir jāplaucē? Kuskus, tieši tā, kuskus nav jāvāra. Mēs viņu ieberam traukā. Ir proporcijas, protams, bet es proporcijas neizmantoju, jo man patīk skatīties uz acis to konsistenci un saprast to būtību, kādu mēs gribam. Un tam mēs lejam verdošu ūdeni vai dārziņu buljonu, vai, ja būs pieņemsim ar zivtiņām, tad dzīvu buljonu, lejam kuskusam pāri. Bet kuskus izmanto arī saldajos, vai ne taisnība? Kuskus izmantot jau visu kaut kur var, jā, bet, piemēram, kukurūzas plāciņš tos no polentas gatavot var un savārīt. Bet kuskus var, protams, jo viņš uzņems to savu garšu, ko mēs tuņiet liksim tālāk, jo nebūs tik izteikta garša. Nu, lūk, un redzam, viņš uzreiz arī uzsūts un sāk uzbriest. Un mums viņu vajag irdenu, nevis savārītu putrā, jo mēs liksim tālāk viņiem vēl viss kāds garšs un viss, un līdz ar to vairāk. Ļoti daudz mēs nemaz viņu nebrīdināsim, mēs varam pagaršot.
Kamēr tu ar kuskusu ņemies, Nikolais izstāstīs, kas tad viņam beigās tu ir sanācis. Jā, blenderī, kā jau Māris teica, mēs netaisījām klasisko pesto, bet mēs taisījām no rukolas, citronas sula, tur vienu ķiploku daiviņu un olīveļa. Un tad viņš mums ir sanācis jā, tā ļoti skaistā krāsā, tāds jā. Zariganīgs. Un arī garšos ļoti labi, jo ar to pesto ir tā, ka mājās arī dažreiz paliek dažādi zaļumi pāri, kurus nu, vairāk tu neliksi klāt pie salātos kaut kur griezīs iekšā, kur ir tādā savītuši, tad tos viss droši var salikt iekšā blenderī, sablenderēt, un tad no tā sanāk arī ļoti garšīga mērce, kur tu universāli var izmantot daudz dažādiem salātiem un arī tur siltajiem ēdieniem, tur grilētiem dārzenīšiem tādām. Jums, puiši, ir ļoti laba īpašība tāda viena kopēja. Jūs produktus mākat izmantot tā pilnībā. Ja mēs gatavojam zivtiņu, tad no zivtiņas viss tiek uztaisīts. Un super, man liekas, tas pats galvenais. Jā, jo klasiski pesto arī ietur iekšā rieksti. Ko mēs arī nedarījām. Nekad reiz katram būs mājās šitie cietri rieksti. Jā, un rieksti atkal ir ļoti alergisks produkts. Nu, arī medus ir alergisks produkts, viņi ļoti daudz zemīs restorānā. Mēs nevienmēr viņus liekam, jo, ja viņas viesi mums aizjūs pateikt un ir alerģija no riekstiem vai no medus, tad nu, cilvēkiem tas var radīt jau kaut kādas bišķītiņu nu, problēmas. Ko mēs pievienojam klāt? Kapāt zaļums, šajā gadījumā dillīte, pētersīlīte, var kindzu var likt klāt, vītnāto tomātiņu, smalki sagriezu sarkano sīpolu. Svaigu kāds gurķi. Pārsteigums, ka sīpols. Šoreiz smalki sagriezts. Svaigs gurķis. Un tad iemaisīsim. Un tad viņš arī uzreiz arī mums dzies, un redz, viņš paliek irdenāks. Viņš arī daudz vairāk paliek. Un plīnās viņš arī ar tām savām garšām. Nedaudz varam iepilnāt ar etiķi, var gaišo balzamiko, var tumšo. Man viņam ļoti patīk arī, kad pievieno sojas mērci, nedaudz, un olīveļi. Un šobrīd mums ir zvans studijā. Lūdzu, klausamies jūs. Labdien! Labdien! Es gribēju uzdot šitos te jautājumu. Kur var nopirkt šitos te sāls un piparus tos, kas ir tie teikt, tā kā viņam tas brūnais stāv uz galda, kur viņš nu, griež un bēr? Kur viņus lielveikalos vai kaut kur var nopirkt, lai nav tā, ka katreiz jāpērk tas, ko bērt virsu? Nu, sālim un piparam jā, nu es, tāds lielveikalā kaut kur var tādu nopirkt. Lielas paldies par jautājumu. Jā. Par piparu dzirneviņām ir ļoti daudz dažādas. Viņas nopērkamas nu, tur, kur mēs varam nopirkt šķīvis, pannas, katlus, visus pārējos. Profesionālajie veikali, visi, kas ir Rīgā un kas ir ārpus Rīgas, attiecīgi, tad ir, es domāju, ka arī Rīmī un visos tajos veikalos Maximas var atrast arī tur. Un ja mēs runājam par Rito un Alan Deco un tā tālāk, tur var sameklēt dzirneviņas, bet es zinu arī, ka piemēram, tie, kas ražo arī tās garšvielas, un tās dzirneviņas viņas arī var uzpildīt. Jo man mājās piemēram, arī plastmasas, es viņu atskruvēju vaļā, piebaru klāt piparus, aizskruvēju un es turpinu griezt arī. Tas it kā vienreiz lietojamās, viņas arī var lietot vairāk. Jāskatās tikai tad ir mehānismi, pipariem ir metāls, un sālī parasti ir plastmasas, jo sāls citreiz sāēd, ja piemēram, nekvalitīvs metāls, sāls var sāēst. Nozīmē, ka sāli neberam, kurās katrās paredzētais piparu dzirneviņās. Un tad svaigus, nu, labus 5 piparu maisus beram klāt. Jā, man liekas, ka šī ir tāda īpaša lieliska dāvana. Ir tagad Ziemassvētku tuvojās, vajag dāvanas, protams, tad, protams, tad var iegādāties. Jā. Noteikti arī... Nedaudz olīveļu salātiem. Mūsu jaukās dzirneviņas. Tā, un sāksim servēt. Varbūt mēs paspēsim vēl kādus salātus, piemēram, piektos un sestos. Nu, mēs vēl varam tartaru, karpāču vēl varam sagriezt. Jā. No tā, kas mums ir palicis pāri, vai ne? Sameklēt visu kaut ko. Sameklēt jā, un uztaisīt brīnumu gardus salātus. Jā, tā. Sāls nedaudz. Ja principā nav jābaidās par tām garšām, cik saka, cik jūs pieberat. Es nezinu, cik es pieberu pēc garšas, jo katram no mums ir pilnīgi savādā garša. Un piebērt var paspēt, bet... Jā, puiši, un šobrīd mums ir zvans studijā. Lūdzu. Labdien. Labdien. Tas lūdzu ir kuskus. Paldies. Tā ir prosa? Nē, tā nav prosa. Kuskus ir no kviešu miltiem lodītes tāds. Jā. Ir lodītes, viņas ir arī nopērkt dažādos veidos. Ir teiksim, tā saberzēt samaltas mazas lodītes, kuras uzbriestot prosu. Tas ir pavisam savādāks produkts, prosu vairāk latviskāks produkts, šis vairāk tā kā ievestais arī produkts. Ir vēl arī līdzīgi, kas ir bulgurs,
termiski apstrādāts šķelti kviešu graudi, bet viņš būs daudz lielāks, viņš jau būs kā vairāk kā putraims. Šeit putraims nav, un tev ir tiešām cits ir, tev varbūt viņš ir dažādāks, bet cits ir perfekti apaļš vēl. Un līdz ar to viņš ir veidots tādā, nu, ražošanas procesā, līdz izveido apaļu. Jā, rekordi tādu, tādu uz limitu. Priekšā ir tāds no, ir daudz dažādi. Protams, ir daudz dažādu veidu, bet jā. Ja kāds skatītājs vēlas iegādāties un nezin, kas vēl ir kuskus, tad... Bet kuskus ļoti bieži šobrīd arī izmanto visu kaut kur un siltā veidā, augstā veidā. Nu, man viņš arī patīk un līdz ar to viņš... Sacepumus dažādas taisīt ar arī kuskus, dārziņa sacepumi ar kuskus ļoti garšīgi ir. Jā, mēs berām tagad salātiņus un klātnes pieliksim nedaudz kazas sieru, kas dos arī... Kaut kādu nedaudz treknumiņu šiem salātiem, jo, manuprāt, viņi ir samērā viegli. Ja neskaita olīveļu, pavisam nedaudz, ko mēs pielējām, tad viņos tur iekšā nu, nekas tāds asas un daudz nav. Tā. Lūk, un mums vairāk mazāk ir gatavi salāti. Sakiet, kā ir, piemēram, ar kazu sieru jūs iegādājaties no Latvijas ražotājiem? Vai? Šo mēs... Pašu uztaisījā. No bebas, jā. Bet, principā, kazas sieras ražo Latvijā, un Latvijā sieri, kas tiek ražot, ir diezgan, nu, ir kvalitatīvi labi, un sortiments ir ļoti, ļoti plašs. Un es, godīgi sakot, es pieņemsim arī, ja mājās izvēlos, es viennozīmīgi izvēlos Latvijas sierus un Latvijas tas produkts. Tā, te mēs arī sāls pipari. Tā, kamēr mēs darbojamies. Nikolais uzbērs te piparus, un tu vēlējies uzliet mērķi, kas atceros. Jā, ļoti. Vēlreiz sakratam. Karotīt un liesim pāri. Tu māri vēlies, lai es īpaši kaut kādu ornamentu lai pāri? Vai tā man sirds kāro? Tā liek garšīgi galvenais. Tā. Nu re, un līdz ar to viņš iemarinēsies un dos patīkam. Tā lai viss tur ir tā mērcība. Visu mērc, lai jau? Noslīksties salāti. To var uzliet pēc tam individuāli klāt vēl. Labi. Tātad mums ir kuskus ar dārziņiem. Nedaudz balzāmetiķis, olīveļa, zaļumi, sojas mērce, kazas siers, kresīts. Mums ir tomāti, mocarella un no rukolas sablenderēta pesto mērce, zaļas bāzes, ar ķiplociņu sāls, piperi, parmezāns. Tālāk mums ir lapu salāti, dažādi laps, saldūdens mazās garnīcas iemarinētas ar dilli, citronu, olīveļu, nedaudz var etiķīti, tīģergarnilis. Un kalmāriņu, kur mēs izmantojām citronzāle, ingvers, čili, sojas mērce, teriyaki mērce, sezameļa, sāls pipari, apcepot glazējumu sviestā, un cepešu salāti. Kartupelis, gurķis, kaperis, ola, sarkanais sīpols, kapāti zaļumi, majonēze, sinepes, sāls pipari, lielo fileja, nosauc visu. Es ceru, ka nosauc visu. Nikolais arī lieliski izdekorējis bez mūsu palīdzības, ne? Jā, bez tavas palīdzības. Bez māras. Jā, nu, jāskatās. Un pēdējo salātu minēju? Nē. Aizmirsām. Rukola, tomāti, sarknais sīpols, svaigas siera bumbas un no tās eļiņas, kur sieras bija, mēs pagatavojam mērcīt, pievienojot nedaudz sojas mērci, balzāmetiķi, graudu sinepes un sakartiem. Labi, puiši, mums ir palicis pavisam, pavisam maz laiks, un es vēlos jūs izaicināt. Pieņemsiet man izaicinājumu. Nav jau variantu, es domāju. Vai jūs varat dažās minūtēs pagatavot vēl kādu salātu? Jā, topinam būs ar lapām. Mēs varam, jā. Nav problēma, protams. Labi. Tā mums šķīvis ir jāatrod. Mēs arī vēl tartu varam uzkapāt. Tā, aiziet, izaicinājums ir pieņemts. Un puiši šobrīd gatavo salātus, kuriem viņi nemaz nebija gatavi. Tā. Es atkāpjos nedaudz, lai netraucētu. Bail, ka iegriezīsim, vai ne? Ar salātiem ir ļoti vienkārši, jo sastāvdaļas, nu ir lietas visu, ko tu vēlies. Un tur nav problēma. Mums ir svaigas dārznīca, mums vēl mocarella, topinambūrs. Topinambūrs senos laikos Latvijā aug kā nezāle. Un mūsdienās viņš ir ļoti... Atkal, tiksim, tā atjaunojies un kļuvis populārāks. Un viņš svaigs garšo pēc kā? Es ēdu svaigu topinambūru? Svaigu, nē. Paņem pagaršo. Labi. Un pasaka, pēc kā viņš garšo. Viņam ļoti patīkama garša. Un viņš garšo pēc?
Nedaudz. Pēc redīs. Un pēc riekstiem, vai ne? Nedaudz. Atgādini nedaudz. Riekstu. Lazdu rieksti, kas nav varbūt ceptie, bet kas ir svaiņie. Nu, lūk, dārziņu salātiņu. Mērķis mums arī bija gatavs. Mēs varam arī paņemt sieru kaut kādu arī klāt vēl. Bet dārziņu salātiem. Labi, izskatās, ka jūs būsiet veiksmīgi tikuši ar mani izaicinājumu galā. Vai laiks vēl vienam? Mēs varam ar lielu tartu vēl paspēt uzgriezt. Nē, mums apžēl nepietiks laiks nākamam, bet mēs noteikti varēsim pagaršot kādu no salātiem. Droši, jā. Meklējam tad... Meklējam to, kurām vairāk klāt ir sīpo, vai ne? Nu, varam mēģināt arī tā, jā. Tā. Es gribēju teikt, ka mēģinam atrast dakšiņas. Dakšiņas. Pareizi. Lūdzu. Paldies. Nikolai. Paldies. Esat gan strādājuši un pie kuriem ķersimies klāt? Es domāju, ka mums katram jau ir pa salātu šķīvi. O, labi. Vēlās. Bet es domāju, ka jāsāk ir ar siltākiem, jo garnās jādzēs, viņas vairs nav tik garšīgas, ka tā, ka viņas ir siltas. Tāpēc jāsāk ar tādiem izteiktākiem. Bet viennozīmīgi šos te es atstāšu sev, un es tev necīnāšu. Esat gatavi? Dakšiņas gaisā un mēģinam noprovēt to brīnumu. Par astītēm attiecīgi astītes ir domāts, ka viņas var paņemt ar pirkstiem, nokost un astīt pēc tam var izmest ārā. Skaidrs. Labi. Labu apetīti! Kā garšo? Ziniet, ļoti pavasarīga tāda garša. Ļoti viegli. Man jau patīk. Tā. Dažādi garšu salikam. Es domāju, ka katrs nākamos. Būs jādarās, jā. Tā. Labi. Ņem tos, kur mērcīt virsū, lai ir pagaršotas. Ņemu virsū tomātē ar mērcīt un sieru arī. Droši jūs rupu, arī, visam bet mēs, dargie skatītāji, atvedamies un lai jums arī šodien, kaut arī laukā ar ziemu un augsti, lai jums vitamīniem bagāta šī diena. Uzredzi un tiekamies jau nākam ceturtdien. Visu labu! Visu labu!